Siguldas novadā ir 4 tādi pāri, kas laulībā pavadījuši 50 gadus. Kā viņi atklāja, saticīgas kopdzīves pamats ir uzticēšanās un mīlestība vienam pret otru, kas gadu garumā pāriet arī bērnos un mazbērnos. Jēklausas viens otrā. Jārunā, galvenais jārunā, ja kaut kas ir, lai nepaliek sirdī apslēpts. Kad runājot, tad visas problēmas var izcināt. Faktiski, mums tādas problēmas nav bijušas nemaz. Nu, droši vien izturība jābūt. Jātic vienam otram. Jātic, jāmīl, jātic, jāsatiek, jārēķinās otru cilvēku. Nevar tāds egoists būt. Kopīgām interesēm jābūt. Kopīgā mīļā ģimenē jābūt. Mums ir ļoti mīļi, divas meitas ar ģimenēm un mazbērni. Visi mēs turamies kopā. Visu laiku, visus pasākumus, visus svētkus svinam kopā un tā kā turamies. Zelta pāri, kas kopdzīvē pavadījuši 50 gadu, ir piemērs gan viņu bērniem, mazbērniem un arī citām jaunajām ģimenēm. Svinīgā ceremonijā Siguldas dzimtsarakstu nodaļā novadniekiem pasniedz atjaunotas laulību apliecības un Siguldas sudraba piemiņas monētu. Pasākums aizvadīts, kā stiprām ģimenēm pienākas, kopā ar pārējiem ģimenes locekļiem. Mēs esam 5 bērni, 3 māsas un 2 brāļi. Pašlaik mēs te visi Bariņā neesam. Un ļoti mīlam savus vecākus, esam ļoti pagodināti, ka Siguldas doma rīko šādu pasākumu un ka mēs esam ieaicināti šādu skaistu svētku pasākumu. Domāju, ka tā veiksmes atslēga, tā ir tā viņu, tikai viņiem zinām atslēdziņa, tas noslēpums. Es domāju, ka mēs 5 bērni noteikti arī esam viens tāds ritīgs iemesls viņiem bijis, kāpēc viņiem būtu jādzīvo kopā tik ilgi. Siguldas dzimtsarakstu nodaļā ik gadu salolājas vairāk nekā 120 jauno pāru, taču svarīgi arī atcerēties tās ģimenes, kurās pāri kopā nodzīvojuši teju pus mūžu. Pāri, kas nodzīvojuši laulībā 50 gadus, ir nešaubīgi viens spēcīgs paraugs Siguldas jaunajām ģimenēm, ka var dzīvot saticībā, pārticībā, mīlestībā. Un es noteikti varu teikt, ka tas ir viens no spēka impulsiem, kas ir bijis Siguldas jaunajām ģimenēm, lai mēs paliktu vairāk, jo lai Sigulda būtu tā vieta, kur iedzīvotājs skaits pieaug. Zelta pārredzīmē, ka laimīgas kopdzīves pamatā ir ne tikai apusēja mīlestība, bet arī kopējas intereses, kas neļauj ieslīgt rutīnā. Kādas ir tās jūsu kopīgās intereses? Nu, mums patīk paceļot. Bērni, paceļot. Paceļot patīk, jā. Kopīgi dārziņš. Kā jau vecumā dārziņš kopīgs. Jā. Tāpēc izceļojuši esam daudz. Kopā mēs esam lauksniecības speciālisti, kopā darbs gandrīz var teikt, ar vienām interesēm vienādām. Viss tā dzīve tik ātri aizskrējusi, laimīgi un labi. Mums jau kopīgs intereses ir, nav jau tā, ka nebūt. Droši vien, ka visiem ir jābūt, pāriem ir jābūt kopīgām interesēm. Mums tā ir ceļošana. Zelta pārgodināšana Siguldas novadā notiek jau vairākus gadus, un arī nākamā gada izskaņā tradīcija tiks saglabāta.